Mākslas un mūzikas vēsturnieks Brains McGee ir savulaik teicis par Richardu Wagneru. Man šķiet, ka eksistē divi Wagneri. Viens ir tas, kuru cilvēki pazīst un kuri ir iemīlējuši pēc viņa mūzikas skaņām, un ir otrs pavisam ar pirmo nesaistīts Wagners, kuru cilvēki šķietas zinām tikai pēc tām baumām, kuras viņi ir dzirdējuši. Droši vien, ka Richarda Wagnera personība atrodas kaut kur pa vidu šim stāstam idiliskajam magiju versijā. Mēs centīsimies netik daudz noskaidrot, cik pretrunīgs ir Richards Wagners, bet turpmāko divu stundu laikā noskaidrot un nostabilizēt to, kāda ir Richarda Wagnera kā kultūras figūras nozīme Latvijas kontekstā un kā mēs ar Richarda Wagnera palīdzību ar šī dižgara vārdu varam iekļauties Eiropas kopējā ainā un kā mēs to jau sekmīgi darām. Pirmais ir tātad Rīgas pilsētas teātris vecā ēka Lielajā ķēniņa ielā, kurā Wagners ieradās pēc divu gadu ilgas rekonstrukcijas. Viss bija svaigs, labi izremontēts. Sākotnēji Wagneram šī trupa ļoti pat patika un viņam šķita Rīga pozitīva pārmaiņa pēc tām nedaudz haotiskajām darba vietām, kāda bija Virtsburgā, Magdeburgā un arī nenotikusi Kenigsbergā. Šī Rīgas eiforija tomēr salīdzinoši ātri beidzās. Mēs, diemžēl, nezinām, vai varbūt šovakar dzirdēsim atbildi, kad no jauna varēsim tikt iekšā šajā ēkā, vai kad varbūt tā tiks atjaunota vismaz tādējādi, lai tur varētu ierīkot nelielu ekspozīciju par Wagner Rīgas periodu, jo ēkas mūra struktūra vēl aizvien ir tā pati. Un, ja mēs skatāmies no tos plāns, kas ir saglabājušies, piemēram, šis no 1863. Gada, kad trupa pārgāja no vecās šīs te ēkas uz jauno, tagadējo Latvijas Nacionālās operas celtni ēku, mēs redzam, ka zāle, protams, bija ļoti īpatnējas konfigurācijas, ņemot vērā to, ka sākotnē tas tika būvēts kā Fittinghof privātteātris. Vēl uzmanību var pievērst tam, ko Wagners atzīmē kā ietekmi no Rīgas, iespaidu šis te amfiteātra veida paaugstinājums. Šeit mēs redzam Wagneru uz Latvijas Nacionālās operas skatuves, slavenajā Stefana Herheima iestudējumā Reinas Zelts. Gan Wagneru aveņkrāsas beretē, gan zaļajā beretē, gan Wagneru, kas savācis ir zelta mildu, un virs viņa arī ir viens ļoti labs pazīstams simbols, tad Herheims izspēlēja Wagneru kā zīmi dažādām varām. Mums ir jāsaprot, ka ne jau Wagneram vajag Rīgu un piemiņas vietnes, bet varbūt mums pašiem vajag, lai piesaistītu tos skatītājs vai publika, kas jau šeit ir ieradušies, un varbūt galvenais nav tik daudz pat pieminekļi, kas šeit 200 gadu laikā īsti publiskā vidē Wagneram nav uzlikti, bet galvenais, lai šeit operā tiktu spēlēta Wagner mūzika, un ir, manuprāt, brīnišķīgi, ka beidzot arī latvieši ir īstenojuši Nibelungu Gredzenu projektu, un tas, manuprāt, ir būtiskākais. 2004. Gads mēs visi atradāmies tādā priekā, es domāju, lielākā daļa, vismaz tie cilvēki, ko es redzu šeit, kultūras cilvēki tādā eiforijā, ka mēs pievienojamies Eiropas Savienībai. Un mēs arī bijām ļoti priecīgi, ka Visbādenes māja festivāls izvēlējās mūs kā progresīvāko operu namu no 10 jaunajām Eiropas Savienības valstīm. Viņi diezgan tā pedantiski izvērtēja. Tas bija ļoti glaimojoši un uzaicināja mūs uz Visbādeni 2004. Gada pavasarī mājā, neilgi pēc tā, kad mēs pievienojamies Eiropas Savienībai, ar Wagneru klīstošo holandieti un Seviļas bārdzini. Un Visbādenē atrodoties šajā Reinas zemē, kur tāds Wagneru varoņi varētu arī mūs iztēlēt dzīvot, vismaz daļa no varoņiem, un kaut kā sajūtot arī tādu ļoti lielu atbalstu un
nu, vētrains pat varbūt tādas aplausas un kā mūsu uzņēma, un tad, kad mūsu daži vācu draugi, kas bija no Frankfurtas bijušie baņķieri, teica, jūs zināt, ka zālē sēž augstākā tiesa, BMW valde, tad vēl, teiksim, Deutsche Bank un tādi eksperti, ka nu, jūs esat izturējuši labu eksāmenu. Un tādā priekā un eiforijā mēs esam iku čeži staigājot mātes dienā svētdienā, kad tik vien no vecākajām dzirkstošo vīnu ražotnēm atvērt arī apmeklētājiem. Un Miks teica, ziniet, pirms 100 gadiem, 4. gadā, 904. gadā, pēdējo reizi Latvijā tika viss Nībulu un Gredzens rādīts. Ir pagājuši 100 gadi. Un tā kā otrajā, vairāk kā 100 gadi. Un mums ir tās ideja, ka būtu noteikti jāķerās klāt visam Nībulu un Gredzenu ciklam. Un es ļoti ceru, ka daudziem Latvijas muzikas mīļotājiem pazinējiem tā bija pirmā varbūt arī satikšanās ar Vāgneru, vismaz no diskusijām un no vēstulēm. Mēs saprotam, ka mēs esam veicinājuši jauna Vāgneru muzikas mīļotāju vai arī, teiksim, pazinēju paudzes rašanot. To kādā veidā domāt par Rihardu Vāgneru. Ticiet man, ka esmu mēģinājis Rīgas pilsētas domē laust stereotipus, taču tas nav bijis iespējams paredzot naudu potenciāli ceļamajam piemineklim vai kādai piemiņas zīmei. Tad, kad Rīgas pilsētas arhitekts bija Jānis Dripe, mēs bijām tik tālu jau, ka operas skvērā, operas apstādījumos bijām izraudzījuši potenciālu vietu, kur varētu atrasties 2013. Gadā Rihardam Vāgneram piemiņas zīme, jo galu galā 130 gadi kopš nāves dienas un 200 gadi kopš dzimšanas dienas būtu pietiekoši iemesls, lai Rīga sevi pozicionētu kā Vāgnera pilsētu.